Čau, draudziņi! Un ej smuku un apsēdies. Nu, ko, ko tu izvēlējies, Keitiņ? Arī apkampieni. Oi! Tā, nu, Heiliņ, kāda izvēle? Dabiet. Jā, dabiet. Un smuku atrodam krāsai no krāsta. Rūtiņās. Jā, čau. Nu, Rezīne, tev arī piecīt no manas. Forši, skrien iekšā un apsēdies smuku. Padancosim, Rūta. Padancojam, palākājam. Forši, nevis Rūta, bet Paulīna. Jā, malacīt apsēžaties. Nu, kāda būs tava izvēle šodien? Samīļo teiti, burvīgi! Ļoti labi, droši. Nu, un es arī tava izvēle šodien? Tim ar mammu. Ar mammu. Samīļo mammu. Un saki, tiekamies pēc maz laicu. Ja? Nu, tātad mēs esam atnākuši šodien uz dziesmu skolu. Dziesmu skola ir pašā Talsu centrā, pat tiešā pārnestā un tiešā nozīmē. Kas ir dziesmu skola? Dziesmu skola ir skanīgas mājas, dziesmu skola ir skanīga ģimene, draugi. Es citkārt arī bērniem un jauniešiem jautāju, kas tev ir dziesmu skola. Un bieži vien, tiešām pirmais, ko bērni saka, tas ir prieks, tā ir draudzība. Atnāca iespējams kādreiz ļoti saguris, jo nu, pārsvarā dziesmu skola sāk skanēt pēcpusdienās vakarā, bet bieži vien to aizēja enerģijas pilns. Un nu, tās atbildes man, protams, ļoti patīk. Man pirmkārt ir sirds lieta dziesmu skola. Tas, protams, ir milzīgs darbs, tas ir mans sapnis, mans izlolojums kaut kādā veidā. Un man dziesmu skola ir stāsts, jā, atkal par to pašu prieku, ka mēs mācāmies sev pilnveidot, savu nezinu, pat kādreiz arī atrast to talantu. Nu, tā prieka bagāti, tā savā ziņā kaut kā nepiespiesti, un nekad mēs nezinām, nu, kad patiešām tas talantiņš sāk skanēt, jo tas ejamais ceļš kāds nu kuram, bet gandarījums ātrāk vai vēlāk ir. Nu, dziesmu skola ir, kā bieži citkārt mēdz teikt, 24/7. Man ir divas labas draudzenes dzīvē. Nu, patiešām draudzenes. Un viena no tām man tā smejoties vienmēr saka, nu, tev taču tikai dziesmu skola. Un tev tā tikai dziesmu skola tev sāk strādāt pēcpusdienā. Nu, tev taču tik daudz brīva laika. Nu, tad, protams, ir liels diskusijas par to, kas notiek skolotājiem vai vadītājiem līdz tam, tie bērni te sāk to prieku darīt. Nu, tā, šobrīd jau mēs esam otrajā maiņā, jau dienas otrā maiņā. Tā kā. Labi. Brr, brr, brr. Bom, bom, bom. Pirmajā maiņā ir, nu, man jāsaka, paldies manai māmiņai. Es nu, varu netīrīt un neuztīrīt un nedarīt nu, tādus neaizvietojamos apkopējas darbus. Bet, principā, nu, tas ir soctīklu menedžeris, vispār menedžeris, saziņa ar vecākiem, nošu meklēšana, nošu printēšana, repertuārs, konkursi, koncerti. Es nezinu, man vienmēr tā pirmā maiņa ir par īsu katru dienu. Jā. Bet, protams, ka nu, nav jau tāda katra diena, ir dažādi citi darbiņi notikumi tā tālāk. Bet kādreiz jau ir tas sagurums arī man atnākot uz dziesmu skolu. Bet vakar ejot mājās, tik un tā ir laba enerģija. Ko jūs bļaustaties? Nākat pēc dienišķajiem cepumiņiem. Es ne, sapurvēju. Jā, nu traki, Renā. Labdien, māmiņas, vecmāmiņas. Baiba. Nu, cepumiņš. Nu. Es šodien nokrāsāju matus. Nu, skaisti, klausies, mums pilnīgi piestāvoši. Man ir ādziak. Tu manējā. Ādziak? Kas ir ādziak? Kas ar viņu? Mamma ādziak. Forši, ne? Nē, forši. Es kamēr saprotu un iebraucu. Mēs esam interešu izglītības iestāde, dziesmu skola. Un dziesmu skola tātad
savā paspārnē ņēmusi, nu tā uzreiz saskaitos, šķiet 7 programmu realizācija, kas ir solo, dažādi ansambļi, ukulele, ģitāra, klavieres, bungas, mazā ābecīte, ja. Nu tā tad mēs esam kā iestādu un es esmu tās iestādes vadītāji un bērni kādreiz brīnās, es teicu, neklausīsiet mani, pasaukšu dziesmu skolas direktori. Es teicu, kura tā ir? Te, nu, jūs arī redzat, jā, nu tā, smejoties, bet jā, tagad viņiem arī saplūst kopā, kur ir labā feja un kur ir direktori un kur ir skolotāji, visi vienā personā. Nu, protams, ka dziesmu skola skan visas dienas un pamatīgi un redzot, kā te no tā pavisam mazā ķipara izaug tie lielie burvīgie mūziku un dažādas radošās lietas tālāk studējošie jaunieši. Nu, tas ir tas īstais gandarījums. Te mēs ieiesim klavieru klasē un redzēsim, šodien klavieru klase ir klusa, jo klavierniecīņi šeit nāk citās darbdienās un dziesmu skolā ir ne tikai iesaistīt ne tikai mana ģimene un mana, jā, otrā ģimene, kas ir visa audzēkņa, bet tās ir arī mans klavieres. Viņas ļoti labi kalpo savu mūžu. Un tad, kad es biju tiešām, nezinu, nu, mūzikas skolas pirmā, otrā klases audzēkne, tad šīs klavieres ir kopā ar mani. Nu jau tulīt vairs kaut ko te nevarēšot noskaņot, bet tās pamatīgās vērtības, kaut vai arī tādā klaviera izskatā, šeit arī dzīvo. Nu tā, jā, kur beidzas vārdi, tur tiešām sāks mūzika. Protams, es pat esmu ļoti paškritiski un pat sev diez vai tā teiktu, bet es par saviem burvīgajiem kolēģiem tiešām var teikt, ka viņi burvīgi rādā jauniešiem to ceļu izgaismu, kur jums vajadzētu. Nu, jā, tā kā labas lietas. Māca un iet uz priekšu. Nu, tad paiesim tālāk, un tur mūs šķiet sagaidīs. Aha, te uzmanīgi, te mums ir jaunās ģitāristas, labdien meitenes, kas jauns telefonos šodien. Viss kārtībā, ja? Te mums šķietam, čau, Ralf! Čau, skolotāja Egita. Te mums ir, jā, ģitāras un ukulele klase. Ralfiņ, nospēlē mums kaut ko šodien tādu. Ko tu esi iemācījies? Ļoti labi. Un, Ralf, tu tiešām, man liekas, mācies ģitāru nu, tieši no septembra. Vai ne? No šī gada septembra. Varbūt pat ne no 1. septembra nedēļas, vai ne? Tu mums, jā, kaut kā tāds foršs. Malacis, ļoti labi. Ļoti labi. Nu, skolotāji, tu dar brīnums. Paskatīsimies, kas mums tālāk notiek. Rakstīts gan vijoli, jo pat tiešām bija gadi, kad dziesmu skolā mācies arī jaunie vijoles. Spēlētāji, bet te mums pat laban ir, labdien, te mums ir logopēdija, un, jā, tur viss par un ap, runa, par nokļušanas skatūs, pati individuāli nekad tā nebija domājis, ka es varbūt to sapni esmu likusi malā, bet es viņu neesmu likusi malā, jo jāsaka tā, jā, pedagoģija kaut kādā ziņā ļoti ievelk ikdienā, un tiešām laiks skrien un rit, nu, tādā ritīgi, nu, milzīgi ātrā tempā, un kādreiz šķietam ir tā, es taču pati neesmu, varbūt ieguldījusies sevī tā vokāla, un neesmu kādā koncerta piedalīsies, bet nekas, īstenībā jau, nu, katram ir savs kaut kāds atkal tas pats ceļš ejams, un tur tas nav tā, ka es nožēloju, ka es neesmu skatūs, jo es tur esmu. Es tur esmu, un es dziedu tāpat ar kolēģiem, mums ir kopīgas programmas, un dažādi stilu koncertiņi, nu, teiksim, vairāk pa kameramūzikas koncertiņiem runājot. Tā kā, jā, ja man tā ļoti sāk pietrūkt, es par to parūpējos, un koncerts uztaisam, un tā. Bet, jā, nu, tā būšana kopā ar jauniešiem, nu, tā ļoti veldzē. Un, protams, ka es mācos ļoti daudz no viņiem, un tieši tāpat arī man burvīgie kolēģi, ko es
Nu, tā arī saku, ka es nu, tumsā savā ziņā dvestu kaut kādās jomās. Ja, jo, protams, ka es nevaru aptvert to visu plašo loku, kas mēs te esam. Tādēļ viņi man ir vienkārši dimantiņi. Un, un ļoti, ļoti, ļoti lolojam un ļoti, ļoti mīļojami tādā ziņā. Bet, bet jā, nu, mēs kopā mācāmies tiešām labas lietas. Un, un mēs redzam, ka tas, tas mazais ķipars viena gada griezumā izaug jau pavisam liels. Un, Un, un mēs iesim tulītās arī zālē, tepat iekšā, un mēs redzēsim, kādi tie mazie ķipariņi sāk pie mums dziesmu skolā mācīties jau no viena gada vecumiņa. Un tik un tā tajā nākušā gadā viņi jau ir paaugušies, un tā noteikti ar katru, nu, katru to, to vecumiņu. Viņiem ir savs skatuves kultūra, viņiem ir savs muzikālais mugurkauls, un, un, un jā, stīla izjūta, dažāda muzicēšana. Un vispār jau stāst par to, kad ja tu dari kaut ko vairāk ikdienā, nu, nekā, jā, tad, tad protams, nevar nu, vienkārši neizpaliek kaut kādi tavi panākumi ieguldot sevī. Nu, tā kā, jā, cenšamies ļoti plaši tvert to, to mūzikas lauku, tieši tāpat kā es neesmu tiešām, nu, tev uzpieminētā tikai pedagoģijā, bet es pati, pati ļoti arī apmeklēju meistarklases un, un arī tagad mūsu ziņojuma dēļ ir izsludināta un nu jau arī pieteikšanās ir beigusies un atkal atgriežas vecā dzīve šeit dziesmu skolā ar meistarklasēm. Līdz ar to mēs nepārtraukti izglītojamies un, un tikai tāpēc, ka tas mums ir nepārtraukti interesanti un vajadzīgi. Un, un tā jau mēs tikai uz priekšu arī augsim. Nu, tā kā viennozīmīgi. Dziedāt – tas ir forši. Pārliecināti ir gan dalībnieki, gan arī viņa skolotāja Baiba. Daudzi nosaukumu dziesmu skola atpazīst vēl no pirmskolas izglītības iestāžas sadziedāšanās svētkiem, kuri Talsos norisinājās divus gadus pēc kārtas. Un trešajā gadā dziesmu skolai bija jāmainās. Un tad es sapratu, ka man pašai kaut kas tā vārda labā ir jādara. Trešajā gadā es izveidoju savu vokālās mūzikas studiju dziesmu skola. Savā ziņā tas vārds dziesmu skola jau Talsu novadā bija atpazīstams. Un to pierādīja pirmā gada šī gada audzēkņi. Tas lielais skaits, es domāju, ka 30 audzēkņi tas pirmajā gadā ir ļoti labi. Nu un kā jums šķiet meitenes? Ja tās mammas, tēti nepiespiedīs nākamgad ar vēl dziedāsiet? Es domāju, ka dziedāšu. Es noteikti, ja man mamma neļaus nedziedāt. Sākumā tas viennozīmīgi bija brīvprātīgi piespied kartā. Pēc tam, ja tas pārtap kā hobijs un tiešām bija jāizgad dziedāt, spēlēt bungas, dejot. Tas tiešām bija brīvprātīgi un ar prieku gājuši dziesmu skolu. Man liekas, ka tās ir neatraujams lietas. Ģimene, dziesmu skola, manam burvīgajai vienīgajai ir jābūt par, jā, jābūt ar mani. Un viņai jau ir tas talants. Nav jau tā, ka nav, jā. Mūsu mamma ir liela kā māja, mūsu tētis kā skurstenis augsts. Mūsu mamma ir liela kā māja, mūsu tētis kā skurstenis augsts. Jā, es man biju kā pedagogam pirmais koncerts. Visu dienas bija tā, bez stresiņa, kas ir tur, viens uznāciens, bet kamēr es nācu uz ģimnāziju, viss bija tā, tāds, tāds sabijiens par to, vai tie bērni nolīdzināsies, vai viņi visi paņems tos kociņus rokās, vai man sekos. Nu, viņi ir maziņi, pirmais koncerts, viņas arī nevar nekā rāt, bet priekš pirmās reizes bija pietiekami labi. Galvenais ir piedalīties. Viņa bija, man liekas, tāda mazliet arī apjukuši, ka viņa noraut no tiem vecākiem, pēkšņi jāiet uz skatuves, ka viņa vēl stāvēja, pirms dziesma bija sākusies vēl māja tiem vecākiem. Protams, ka stresiņš jau man bija, kad es esmu jau diezgan pieredzējusi uz skatuves, tas ir tā diezgan ierasta lieta un, un vēl tajiem maziem ķipariem. Es domāju, ka dziesmu skola pat par sevi tika izveidota ļoti labā laikā. Bija pareizais laiks tie dziesmu skolai uzplaukt visu sadziedāšanās svētki. Arī pastenis gadu tas tā labi izaudzināja dziesmu skolu. Bet es viennozīmīgi var teikt, tas veiksmes. Tā atslēga ir pati Baiba, jo nu bez viņas nekā.
Un, jā, ne, man liekas, ka baibē tas ir, viņi nekur citur nav iedomājami. Baiba, tā ir dziesmu skola. Dziesmu skolā šī ir 7. sezona jau, un pavisam droši es varu teikt, ka dziesmu skola jau ir daļa no manas ģimenes, jā. Tieši ar mazajiem, tas laikam tas mans aicinājums, tā teikt, mazie bērni, jā. Tas mīļums, ļoti tas neviltotais prieks, mīļums, un tas ar kādu deksmi, jā, viņi nāk pie tevis, un tad jau, kad nāk tāds pamatskolas vecums, es jūtu, ka tas man ir jau izaicinājums vairāk. Un kur nu vēl, kā Baiba saka, viņai mīļākais vecuma posms ir tieši vidusskola un tādi jau, var teikt, pieaudzis cilvēks, ja? Es laikam, es nezinu, man šķiet, ka es tā nevarētu, jā. Ir bērni, kas jau, jā, no šī te pirmā gada, kopš es šeit strādāju, vēl joprojām dzied šeit dziesmu skolā un prieks skatīties, jā, kad viņi jau tagad dzied pie Baibas un izaugšu par lieliem cilvēkiem, jā. Mums ir gana daudz kopīgu bērnu no Talsu muzikas skolu. No, es no savas puses nesaredzu nekādu, kā saka, sliktumu tur. Tā ir vienkārši vēl dubulta ieguldīšanās pašā talantiņā, tikai un vienīgi. Jo, nu, to jau neviens viņam neatņems, ja, tās zināšanas un tos notikumus. Mums ir pilnīgi dažādas... Nu, tiksim tā, muzikāli uzstādījumi, jā. Līdz ar to es tā smejos par to vārdu konkurence, bet dzīvē viņš sanāk pilnīgi savādāk, jā. Nu, mēs neliekam akcents uz to, ko liek muzikas skola akcents, un mēs darām atkal savas lietas. Bet solfedžo, tas mīļais vārds daudziem, tas gan mums ir kopīgs, jo bez solfedžo dziesmu skolā nevar iztikt, mēs viņu nemācām kā muzikas priekšmetu, protams, bet... Ansambļa dziedāšanā, veidojot akordus, es meitenēm nepārtraukti. Domājams, septakords, viss apvērsums. tā ir ikdiena un arī solistiņam. Mēs mācam tās lietas bez, teiksim, muzikas priekšmetiem, bet mūzika jau ir viena. Dziesmu skola ir tāda daudz brīvāka un te katrs tiešām nāk, jo viņš grib nākt un savam priekam muzicē. Un ir arī daudz vairāk iespējas tieši izbraucienos un arī uz ārzemēm un piedalīties meistarklasēs. Šeit vienmēr es atgriežoties tagad pēc 3 gadiem, tik un tā jūtos kā mājās. Es varu piedalīties kaut vai kādā koncertā un pat ja es nepazīšu jaunos dalībnieks, tad tik un tā jūties kā savējais vienmēr. Manuprāt, vārds jau skola ietver ļoti daudz, un es pat teiktu, ka dziesmu skola nu, varētu būt otrās mājas, man trešās mājas, jo tik tiešām mēs visi šeit esam ļoti draudzīgi, pat arī izauguši kopā, un tie fantastiskie pasākumi, kas ir notikuši, tie, manuprāt, vienmēr mums paliks atmiņā. Cilvēki šeit nāk, protams, mācīties mūziku, un viņi, man liekas, nāk ar to domu, ka viņi to dara paši priekš sevis, jo viņi grib iemācīties, nav tā, ka viņus tur mamma piespieda vai kā. Viņi nāk vienkārši, lai paši dabūtu arī to foršo sajūtu, ka viņi var tur dziedāt vai spēlēt klavierus, un tad, jā, tas arī rada to foršo atmosfēru, ka tev neviens nespiež, tu nāc pats priekš sevis, un tu izdari, un tu var par to piecāties. Dziesmu skolu man iemācīja atvērties. Tieši komunikācijā ar cilvēkiem un arī atvērties uz skatuves un iemīlēt tieši mūziku un skatuvi. Mūzika parasti priekš manis ir bijusi kaut kas tāds, kas ļauj tev tās savas emocijas izlikt uz āru. Un daudzreiz tas varbūt arī ir palīdzējis pat skolā vai citās mācībās, piemēram, mūzikas skolā. Agrāk es gāju gan skolā, gan mūzikas skolā, gan dziesmu skolā. Es parasti mājās biju ap 9-10, tad vēl mācības.
Un tas viss kopā kaut kā, ja tu dari daudz, tu vari arī vairāk izdarīt. Es laikam vados pēc tā. Baiba kā skolotāja ir ļoti saprotoša. Viņa ir viens no tiem skolotājiem, varbūt brīžiem, kad tev šķiet, ka tu to nevarētu izdarīt. Viņa ir tā, kas zina, ka tu to varēsi izdarīt. Un līdz ar to viņa arī cenšas panākt to, lai tu to izdari, lai pats, kā saka, pieņem to lēmumu, un kā skolotāji man šķiet, ka viņi ir fantastiski skolotāji. Jā. Tas, ka es spēju performēt un tas, ka es spēju dziedāt, tas viss sākās tieši šeit, jo Baiba bija man pirmā skolotāja. Un tieši šajā telpā, bet tad vēl dziesmu skola bija Pastendē. Un tad es pie Baibas aizgāju 8. Klases vidū un mēs līdz 9. Klases beigām bijām kopā. Un ar Baibu es piedalījos pirmajā konkursā, tā kā es droši varu teikt, ka Baiba bija liels. Liels tāds sākuma punkts, ka mēs tam savu ļoti neticēju, un viņa bija tā, kas man palīdzēja iestāties manā pirmajā mūzikas vidusskolā, kas noteikti tādam mazam bērnam no Talsiem, kas ir audzis, vienkārši mūzikas skolā spēlot violu un nedziedot, bija ļoti patīkami, ka ir cilvēks, kas tev atbalsta un palīdz tālāk sakot. Katru gadu no jauna, tiešām, kad mums ir jauno dalībnieku uzņemšanu, es nebeidz laimē priecāties, kādi atkal jauni mazulīši mums tas saskrien. Un paldies tiem vecākiem, kas mūs arī izvēlas un kas redz to tālāko ceļu tieši šādā ģimenē augt. Protams, ka grūtums ir tas, ka mums katru gadu, tas, teiksim, pa lielāko sastāvu runājot, viņš katru gadu mainās. Un viet gan pieņemot izaicinājumu, nākušo gadā mēs jau esam jauns sastāvs, mums vienkārši jāturās visu laiku līdz šī gadījumā vairāk runāja pa kapela pasauli, bet mēs to arī godam cenšamies darīt, un ieceres ir daudz. Laiks skrien ātrāk, nekā mēs mēdzam sagatavoties koncertiem un tikt līdzi, bet viss notiek. Un viss arī notiks.